Iepratim Ābeļu pamatskolai dažus kilometrus augšpus Jēkabpils, Daugavas vidū Rāmiguļu Burkānu sala. Lai gan tās oficiālais nosaukums ir Lielā Ābeļu sala, vietējie to dēvē Jāņa Burkāna vārdā, kurš savulaik dzīvojis uz salas. Baisie notikumi, kas sacēla kājās visu sabiedrību, sākās 1987. Gada augustā, kad vietējais zvejnieks pie salas atrada vīrieša līķi ar durtām brūcēm. Vēlāk tika atklāts, ka nogalinātais ir Viktors Plavinskis. To laiku ģenerāla prokuratūras sevišķi svarīgo lietu izmeklētājs Aivars Barovkovs tiekoties ar jēkapuliešiem stāsta, ka par galveno aizdomās turamo kļuva uz salas dzīvojošais Jānis Burkāns, jo viņam bijusi krimināla pagātne. Mums bija zināms, ka Burkānam ir krimināla pagātne, ja, un ka viņam ir šis no status sevišķi bīstams recidīvis. Ja, un, protams, ja viņa tiešā tūma atrod līķi, nu, tad tur ir jāstrādā. Uz atmiņu pēcpusdienu par 37 gadus vecajiem notikumiem bija ieradies plašs interesentu loks. Viņu vidū arī daži Burkānu salas krimināla lietās iesaistītie darbinieki. Viņi stāsta, ka izmeklējot Plavinska slepkavību, tapa zināms, ka jau kādu laiku ir pazudusi Jāņa Burkāna sieva Marta. Tika nolemts Burkānu salu rūpīgi pārmeklēt. Toreiz bija izveidota grupa, arī atbrauca kolēģi no Rīgas. Un tika pārmeklēta Burkāna sala. Izgājām vienu pusi, pēc tam vērsāmies atpakaļ. Bija mums kolēģis ļoti pieredzējis, ļoti saistīts tā teikt ar mežiem. Viņš arī bija milicijas laika atbildīgs un pamanīja to vietu, kur mežā drusku atšķīrās gan zeme, gan pēc tam jau pamanījām, ka koki ir bojāti. Un tā mēs sastājāmies visi kopā un sākām rakt. Un tad arī uzgājām uz Martas līķi. Marta bija nonāvēta un Jāni Burkānu arestēja. Lai gan vēsturiskajos aprakstos minēta nožņaukšana, speciālisti par to nav 100% pārliecināti. Tur bija ekspertīze vēl, jo viņam bija nogulējis zemē kaut kur mēnesi vasaras laikā un diezgan seklā kapā. Un tāpēc viņa bija sadalījusies un tur ļoti grūti bija noteikti nāves celoni. Bet nu, bija ribas laustas viņai un vairāki citi mēs bojām par nožņaukšanu. Tur, cik es atceros, gāja runakars ar spilvenu, jo nu, tāds raksturīgs elements kā zemmēles kaula lūzums piežņaukšanas, tas nebija konstatēts. Līdz ar to tur gāja runa, ka viņa nožņauca ar spilvenu. Bet nu, kāpēc? Nu, viņš tāds cilvēks bija, tas Jānis Burkāns. Sieva dzēra, viņam tas nepatika, viņš nedzēra nemās. Un viņa klīda, viņa lietoja alkoholu. Braukāja, tur nenāca mājās, nu, viņš viņu iekaustīja sistemātiski. Un šajā reizē acīm redzot bija drusku padaudz, tā teikt, pārcenties. Nav grūti iedomāties sabiedrības uztraukumu, kad netālu no Burkānu salas uzpeldēja vēl viens līķis. Jānis Burkāns, saprotot, ka nokļuvis neapskaužamā situācijā, savā kamerā izdarīja pašnāvību. Tomēr vēlāk tika noskaidrots, ka Jānis vainojums tikai vienā slepkavībā, proti savas sievas Martas nonāvēšanā. Plavinski nogalinājis kāds cits, bet trešais mirušais noslīcis peldoties. Sakritības dēļ abi atrasti tieši pie Burkānu salas. Plavinska slepkava tā arī nav atrasts. Bet ar to vēl nebeidzās Burkānu salas kriminālie notikumi. Ir bijušas slepkavības arī saistībā ar šo Burkānu salu, bet divus gadus vēlāk. Tā bija tā sauktā slepkavība lauktehnikas mežā. Sieviete tika nogalināta uzvārdā Rītiņa. Arī neatklāta šī lieta līdz šim. Bija tur runa, ka tā ir saistība ar šo Burkānu salu, bet nu jau vairs ne Burkānu, kas bija pakāries, bet ar viņa, nu, tiem, kas mantoja māju un kas tur vēlāk dzīvoja. Un mēģināja uzturēt tādā pašā gaitā to, kas, nu, ko bija iesācis Burkāns arī saistībā ar kaut kādiem noziedznieku piesaistīšanām un tādā veidā. Vēl bija nogalināts cilvēks tajā pašā Burkāna salā. Nu, jā, bija. Nezinu, cik tur septiņas vai sešas var saskaitīt, bet slepkavību pa to pusi bija.
Saruna par Burkānu salas kriminālo pagātni bija viens no UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas tīkla stāstu bibliotēkas pasākumiem. Pateicoties klātesošo stāstiem, daudzi notikumi ir kļuvuši skaidrāki, bet var apgalvot, ka šobrīd neapdzīvotā un klusā Burkānu sala joprojām glabā daudzus neatklātus noslēpumus. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.